Re, viss ēters ir te! Un tagad mums studijā pievienojusies dziedātāja Katrīna Lūkina. Labrīt! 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 Un Aleksandrs Ozols, labrīt! Labrīt! Es saprotu, ka iemesls ir ļoti skaists, jo pirmais singls latviešu valodā. Jā, jā. Dziedātāja, kas dzimusi augusi Zviedrijā. Jā. Bet tagad uzplauks Latvijā, tā var teikt, jā? Jā, jā, es jau tagad kaut kādus, sanāk, 2,5 gadus dzīvoju Latvijā. Nu, dzimusi uzaugusi Zviedrijā, nodzīvoju tur 19-18 gadus apmēram, tad es pirmo reizi aizbraucu. Tad es atbraucu atpakaļ, tad es otro reizi atbraucu, un tad tagad uz es palikšanu. Jā. Uz palikšanu. Jā. Ar tevi kopā saucās dziesma. Jā. Kā tā tapa? Teica ar piepalīdzēs. Jā, teica. Mēs īstenībā diezgan ilgi rakstījām to dziesmu. Sākam, viņš bija izdomājis tur harmonijas, melodijas, kaut kas tāds, nu, ar instrumentu pie ģitāra spēlēja. Un mēs tā kā bišķiņ iesprūdām procesā, un es ļoti gribēju latviešu valodā dziedāt, jo ļoti, ļoti daudz labas dziesmas nāk pēdējā laikā arā latviešu valodā, un es domāju, man arī vajag. Un saprotu, ka es, diemžēl, neuzrakstīšu latviešu valodā, vēl man jau tā runāt citreiz ir bišķiņ grūti. Un tad mēs uzrakstījām Jānim Driksnai, kurš ir Meridient U dziedātājs. Un viņš dienas, divu dienu laikā uzrakstīja vārdus, melodijas, un tad mēs gājām ar to demo pie Kaspara Ansona, kurš uztaisīja par pop gabalu. Un topa dziesma pop žanrā. Jā, tieši tā. Jā, jā. Tapa. Runājot par to muzikālo darbību, jā. Jūsu, kā, es saprotu, Zviedrijā tas tirgus ir krietni piesātinātāks un nav tik viet visisties mūzikam, ja mēs pirms intervijas runājām. Tu dzīvo jau kaut kādi, gan arī 10 miljonu cilvēku Zviedrijā. Visi grib darboties ar mūziku, visi grib dziedāt. Nu, visi varbūt ne, bet daudz cilvēku grib. Un tad sanāk tā, ka tur ir daudz dārgāk, tur ir daudz grūtāk tikt pie laba producenta. Un tāpēc arī man liekas, ka Latvija priekš manīm ir ļoti laba vieta, kur sākt to visu. Un, cik ilgi lolots ir tas sapnis par muzikālo karjeru? Ja es jau gribēju jau no pašu bērnības dziedāt. Nu, es arī tā darīju katrā kaut kādā skolas pasākumā, katrā... Vienalga, kurā vietā es varēju dziedāt un uzstāties, es teicu, es gribu dziedāt. Tā kā arī ar Omīti jau, ka es biju ļoti, ļoti maziņa, 3 gadīgi jau mēs tur dziedājām un ņēmāmies kaut kā, tā kā tas bija. Un faktiski mēs varētu teikt, ka mūzika arī tevi galu galā atveda uz Latviju, gan tajās pirmajās reizēs, vai ne, kad piedalījies Eirovīzijā vai Supernovā un arī tagad? Jā, tā bija 14. Gadā pirmo reizi, kad es braucu tā kā uz Latviju. Tad bija super, ne, Eirovīzija, Eirodziesma, es pat neatceros. Un tad otro reizi tad bija arī uz Supernovu, tā kā es sanāk, 3 reizes piedalījusies Supernovā. Tu arī teici, jā, nu, ka tie vārdi latviešu valodā nenāca tik viegli, un es zinu, ka daudzi mūziķi arī, nu, tie, kas visu mūžu ir nodzīvojuši Latvijā, saka, ka tomēr, nu, ir grūtāk rakstīt latviski nekā rakstīt angliski, vai tev ir skaidrs iemesls, kāpēc? Un domā, nu, tikai laiks, un viņam tu pati arī var es jau, es jau ceru, ka es ar laiku varēšu to arī darīt, jo man liekas, tas ir ļoti, nu, protams, ja kāds cits savu uzrakst vārdus, protams, tu vari īsties dziesmā, un sākumā man bija tā, kā būs tagad, ka kāds cits, jo man neviens cits nav uzrakstījis dziesmu agrāk. Un es domāju, kāds tagad būs, bet tas nav tik tā kā grūti iejusties tajā dziesmā, kā es domāju, bet, protams, kad ar laiku tad gribas pati pašai rakstīt arī, jo tas tomēr ir no kaut kā no sirds vairāk. Būs arī kāds koncerts? Jā. Būs. Man tagad 2. septembrī ir Daugavpilī īstenībā koncertiņš tur. Jā. Un mēs arī video redzējām fonos, tad citu, kas ir scenārija idejas autors tam videoklipam, tur arī saprot, kaislīgi romantiski, ka viskā dziesmā. Jā. Jā, mēs... Basēns pat ir iesaistīts. Jā, tas bija nakts kadrs. Nē, mēs, kad es pabeidu to dziesmu, es izmā demo versiju aizsūtīju. Jānis Štāls saucās tas, kas ir režisors un filmētājs, un es viņam sūtīju to dziesmu, un es pajautāju viņam, kā tu redzi to klipu, un man jau bija sava ideja galvā apmēram. Kā es biju iedomājusies, un viņš saka, tā un tā un šitā un šitā, un tur basens vai ūdens, es saku, labi, ņemam tādu ideju. Man patika, nu, kaut kā bišķiņ savādāk, nu, tas klips ir īstenībā tāds diezgan vienkārši, tu nav tik sarežģīti tādā ziņā, bet, nu, tā pati filmēšana bija 2 dienas,
tur basēnā nebija nemaz tik silti. Bija kaut kādā 18 vai 17 grādu ārā pulkstenes divos naktī un bija vētra visur apkārt zibeni. Es nezinu, kaut kādā brīdī arī var redzēt, ka mēs tur staigājam par ielu, ka tur ir zibens. Un klipu pilnā garumā var YouTube redzēt, vai ne? Jā, jā. Savukārt tagad mēs varam noklausīties. Jā. Palik tās, kā toreiz mēs bijām. Paisumā arī skaisti smiltīs ierakstītās rindās un zējās skatiens un